Valsts akciju sabiedrība elektroniskie sakari, atzīmējot savu 30 gadu jubileju, 23. augustā atklāja radio monitoringa antenu torni Grobiņā. Jaunuzceltais tornis ir jau 10. Elektronisko sakaru fiksētais radiofrekvenču spektra monitoringa punkts Latvijā, kas ir strateģiski nozīmīgs objekts spektra izmantošanas uzraudzības nodrošināšanā. Šādas radio monitoringa antenu sistēmas nodrošina radio sakaru iekārt elektromagnētisko sadarību jeb darbu bez savstarpējiem radiotraucējumiem, kas ir īpaši svarīgi šobrīd, kad saskaramies ar tehnoloģiju straujo attīstību, dažādību un radiofrekvenču spektra noslodzes ievērojamo pieaugumu, pamatojoties uz internetu un mobilo tīklu izmantošanas apjomu palielināšanos. Ko šāda torņa izveidošana dod sabiedrībai? Digitālais laikmets ir mūsu ikdiena, un skaidrs, ka nākotnē šai te jomai būs aizvien lielāka nozīme, un kuru mēs jau ikdienā saskaramies ļoti plaši. Mēs ikdienā izmantojam mobilo internetu, mēs klausāmies radio, mēs sazvanāmies ar savu ģimenēm, ar draugiem, mēs skatāmies video internetā, un visdažādākajā veidā mēs izmantojam šo radio frekvenču spektru. Protams, tas nav mūsu acīm redzams, kā cita veida noderīgi resursi, kā es nezinu, tur grants, dolomītas šķembas vai cita veida derīgie izrakteņi. Šis arī ir būtībā derīgs resurs un ierobežots resurs, jo frekvences kopējā spektrā, kur izmanto, ir ierobežots. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, lai šīs te frekvences tiek izmantotas kvalitatīvi un efektīvi. Un šāda veida tornis palīdz elektroniskiem sakariem analizēt, kādā veidā un cik efektīvi šīs te radio frekvences tiek izmantotas, vai nenotiek tostarp arī kādas nelegālas darbības, un tas kopumā mūsu valstī ļauj attīstīties aizvien digitālākas valsts virzienā. Kāds ir sakaru jomas attīstības virziens un prioritātes turpmākajiem gadiem? Viennozīmīgi tāda svarīgākā prioritāte ir savienojamība un arī pārklājuma nodrošināšana visā Latvijā. Jo skaidrs ir viens, ka mēs aizvien vairāk komunicēsim attālināti, digitāli un visdažādākajā veidā miedarbosimies izmantojot digitālās tehnoloģijas. Līdz ar to ir svarīgi, ka katram Latvijas iedzīvotājiem tiek nodrošināts kvalitīvs pārklājums, arī pieeja internetā, lai tādā ziņā kvalitīvi vadītu savu dzīvi, strādātu, piekļūtu valsts pašvaldības un arī privātā sektora pakalpojumiem un kopumā padarītu dzīvi ērtāku, neatkarīgi no vietas, kurā Latvijas iedzīvotājs dzīvo. Kādas ir pašreizējās vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas prioritātes un rīcības virziena radiosakaru uzlabošanai Latvijā? Kopumā viena no galvenajām prioritātēm mums kā ministrijai ir padarīt valsti daudz digitālāku. Šī desmitgada būs digitālā desmitgada, un mēs pat kā esam valdībā arī apstiprinājuši digitālās transformācijas pamatnostādnes, tāpat arī no atveseļošanās fonda ir paredzēta nozīmīga līdzekļa valsts digitalizācijas attīstībai, lai kopumā mūsu kā valsti padarītu produktīvāku, radītu jaunas biznesa nišas, jaunas biznesa iespējas, un tas tādā ziņā ir mūsu svarīgs darbs, pie kura mēs strādājam visdažādākajos virzienos. Gan nodrošinot daudz straujāku valsts pārvaldes digitālo attīstību un nodrošināt to, ka valsts pārvalde un dažādi veidi pakalpojumi iedzīvotājiem ir pieejamāki, tie ir ērtāki, saprotamāki un katram izmantojamāki.